Madonas noda Sarkaņu pagasta zemnieku saimniecībā Madaras jūlijas iezīmējies ar īpašu notikumu. Gotiņai svīrai atskrējuši trīs teliņi – Trīne, Trīnīte un Trīnis. Teliņi dzimuši Holstefrīz Malrēbai govijai svīrai. Trešā piena gotiņa tika apsēklot ar pirmo reizi. Bez stimulēšanas ir tas tāds rets gadījums, un tāpēc mēs par to faktu esam kā faktu priecīgi. Bet manā dzīvē pirmo reizi, parunājoties ar daudziem saviem vetārstiem kolēģiem, viņiem arī pareizē tikai gadās, bet mūsu nopelnu tur nav, tur vairāk daba tā kā ir izrīkojusies. Saimniece stāsta, ka gotiņai vajadzēs palīdzēt dzemdībās, jo visi trīs bērniņi bija sapirušies un visi gribējuši reizē sprukt ārā. Lielākais prieks, ka gan mamma, gan telēni ir sveiki un veseli, jo lielākoties, ja reizē dzimst vairāki teļi, bieži vien kāds neizdzīvo. Nereti šādās dzemdībās bojājiet arī pati gotiņa. Teikšu pilnīgi godīgi, nekas labs tas nav. Tas ir tikai tas prieciņš, kad trīs teliņi, bet gotiņai tomēr viennozīmīgi grūtāk atkopties pēc dzemdībām, un arī teliņi piedzimst sīkāki. Plus vēl tā kā mūsu gadījumos ir divas telītes un bullītes, tad telītes nav atstājamas dzīvei, un vairs lai tā kā tur sanāks tikai gaļa. Un mēs vienmēr esam priecīgāki par vienu veselu teļu un veselu mammu, bet šis mums tā kā dabas brīnum, viņš arī priecājamies, ka mums ir tāds atsūtīts. Jāpiebilst, ka Trīnīšu mājas zemnieku saimniecība Madaras gan saviem spēkiem, gan īstenojot Eiropas Savienības projektus, te jau 30 gadu garumā mērķtiecīgi attīstījušies kā ģimenes saimniecība. Pirmā gotiņa iegādāta bija 91. Gadā, un attīstījusies no vienas gotiņas. Un palēnām, no sākuma es strādāju vairāk kā vetārste, un gotiņas bija tikai papildus, bet pēc tam tas it kā paņēma tomēr galveno virzienu, un šobrīd mums ir apmēram 190 slaucamas, 370 kopā lopi, un strādājam jau šeit es, meita, dēls, un tad ir arī strādnieki. Lai arī darbs ikdienā ir smags, bet peļņa salīdzinoši maza, viņa uzsver lauksaimniecības nozarē strādājošo lielākos iegūmus. Tu redzi tā sava darba rezultātu, kad tu esi sakopis vienu noteiktu vidi, esi izveidojis saimniecību, kas ir ražojoša, iekop zemīti, arī pēctecība, ka man ir izveidojusies, kad bērni strādā, tas ir tas lielākais prieks. Savukārt, skatoties nākotnē, akcents tiekot likts uz saimniekošanas kvalitāti, nec kvantitāti. Pirmkārt, lai būtu visiem cilvēkiem cilvēcīgs labs darbs, goviem ļoti labi apstākļi un produktivitāte. Ja mēs šo te kūti, kas mums ir pieliksim pilnu, tad pagaidām vismaz manos plānos paplašināties nav, bet tieši visu, lai var strādāt vieglāk, kvalitatīvāk un pienu ražot labākas kvalitātes. Tur ir kur daudz starba, ko darīt. Šobrīd teliņi no mātes atšķirti dzīvo boksā, pagaidām visi trīs vienā, jo tā tie ir saraduši. Jāpiebilst, ka pēc lauksaimniecības datu centra apkopotās informācijas par reģistrētiem dzimušiem teļiem pēdējos gados, ik gadu tiek uzskaitītas aptuveni 10 govis, kurām dzims 3 telēni. Tāpat ir bijuši arī gadījumi, kad govī piedzims 4 teļi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.